Dokumentālam materiālam vērtība pieauga līdz ar gadiem. Tāpēc mums pēc garākas laika pauzes ir prieks atkal dalīties ar jau piedzīvoto ceļā. Uzsākot šo projektu, vienā no 1836 pasākumiem satikāmies ar Jāni Jubaltu, kurš kā izrādījās arī draudzējis ar močiem un ceļu. Iedodiet izgāst, nu! Nu vārdiem un domām, kā mēs zinām, ir tieksmi piepildīties. Būsim visu Latviju nobraukuši un neviena dāma nav bijusi. Viņš brauc vien vairāk un vairāk. Pauli, izstāstīja. Ko tu saki par to visu ballīti? Riktīgi priecīgi esmu, ka arī man iespēja patestēt citus močus un pabraukt vēl piedzīvojumos, jo ar krustītes neesmu braukusi. Man jau jau no paša sākuma viss tā virzījās uz to enduro, un tā tas iet un iet un nezinu vairāk iet visā iekšā. Aiziet! Tā, Paulē mēs pasniedzam formstāru kā viesbraucējai. Paldies! Lai labi valkājās! Stīgā! Zinu! Vai tu zini, kas ir jāzina katru dienu? Vai tu proti savu dienu nodzīvot kā dzīvi vienu? Vai tu zini, kas ir viena Liepāja?